Re, viss ēters ir te! Bet pie televīzijas ekrāniem šovakar aicinām visus vēsturisko filmu cienītājus. Latvijas televīzija sāk demonstrēt Vācijas daudzseriju mākslas filmas Sisi pirmo sezonu. Tas ir patiesos notikumos balstīts stāsts par Austro-Ungārijas imperatoras Elizabetes jeb Sisi dzīves līkločiem. Seriāls pagājušajā vasarā tika uzņemts arī Latvijā, un tā budžets sešām sērijām bija aptuveni 6,3 miljonu eiro. Filmēšanas laukumā katru dienu strādāja ap 150 kino profesionāļu, bet masu skatos piedalījās pat 200 cilvēku dienā. Šobrīd filmas komanda atkal strādā Latvijā, filmējot seriāla otro sezonu. Filmēšana notiek Rīgā, Rundālē, Jūrkalnē un citviet ikdienas vidu pielāgojot 19. Gadsimta estētikai.